Čau, te Aleks. Lūk, mēs paskatāmies uz laivu, kāda dubļaina laiva ir. Mēs esam atbraukuši uz vienu no Kurzemes Mēža ezariem. Pa zemesceļu nodevām riktīgi. Pie mums šodien TikTok epizodē ir ciemos Kaspars. Čau visiem. Čau. Mēs mēģināsim jums visiem parādīt, kā mēs ķeram līdaciņus, kā rudenī tā uzskatām jums parādīt. Nevis, ot, ka mēs iebraucam un ķeram, bet mēs jums parādīsim, ko mēs liekam. Kā mēs liekam, kāpēc āķi tā liekam, kā viņu vieglāk ielikt. Pamēģināsim jums to visu parādīt. Kaspars vairāk pa asarīšiem parādīs, jo viņš vairāk tendēts uz asarīšu ķeršanu ir. Un pamēģināsim šinī te Mēža ezeriņā kaut ko noķert. Ieslēgsim beigās arī kaut kādas elektronikas, paskatīsimies. Ja galīgi nevarēsim noķert, tad būs mums jāņem elektronika palīgā. Bet es domāju, tāpatās kaut ko jau noķersim. Aiziet! Bāms! Liku, ja kādam interesē, ja kādam vēl ir motors, tad šeit Kaspars nogāja garām, viņš saka, o, tu pats uztrini šitās dzenskrūvīt. Nu jā, es tur uzdevu bišķiņu, Liepājas ezerā uzdevu pakmeņiem, baigiet, te tā droba bīsist, it kā uztrini. Es nezinu, es esmu redzējis, ka sporta laivām tā kā žiletes ir vienkārši. Kaspars saka, kad? Nu tur... Man vismaz viens stāstīja, ka degvielas patēriņš iet uzreiz uz leju, un arī braukšanas ātrums samazinās, ja pieņemsim, viņas ir neesas šitās te, tās lāpstiņas pašas dzenskrūvis. Tā kā, nu, tagad varēs salīdzināt, neviens jau nemēra īsti, bet varbūt šajā gadījumā tas būs. Un Kaspar, rekur tev ir dāvana no mums. Ar filmētāju un no mums čaļiem, kad tu atbrauc ciemos. O, paldies, Aleks. Aleks, Krists Aleks. Jā, ja pats nevilks varēs izspēlēt kaut vai kādam followerim. Jā. Paldies. Piešķirsim kaut kādu gumijas, patestēt. Lūk, es jau šeit ar stingerīti jau papildus āķi esmu uzsēju šito. Šādu piešķirsim. Šito zilo es pamēģināšu šitādu pamētāt. Arī ar stingerīti, lūk, pastīsimies. Šitā pat izskatās pilnīgi svaiga, viņā neviena zoba vēl iekšā. Tā ir pilnīgi, jā, tā ir pilnīgi. Tā tev dāvana no Aleks, brālīt, ar visu stingerīti tā, lai tev arī paliek. Super. Lūk. Un paķersim, paskatīsimies, Kaspars neķera šādām gumijām šādu izmēru. Viņš rādīja bišķi mazākas tur bija, bet pamēģināsim, šī jau ir pagrausta. Mums diezgan vēl tur ir pagraustas visādas te, kādas tik mums krāsiņas nav. Lūk, arī melna mums ir koši zaļi, mēs varam pamēģināt šādas te visādi tonīši. Citām jau mums ir bez atstiņām palikušas. Bet jā, visādas vēl baltāki toņi, lūk ir jā, mums arī tādi dabīgāki. Nu, mēs cenšamies saprast vēl, kādas mums tās krāsas būs, bet šādas te gumijas būs, un Aleks ar šīm te ķers kādu laiku tagad. Tā, mēs rekur uzliksim virsū, runājot par pavadām, Kasparam virsū ir metāla pavada. Nu, līdaks makšķerējot, godīgi sakot, ir pilnīgi vienalga, kāda ir tā pavada, vai tā būtu džigošana, vai kā galvenais būtu, lai mums nepinās ar to māneklu, ko mēs esam vislabāk sapratuši ar čaļiem, kad, nu, nezinu, kas tas pa likumu, bet ja siena florkarbona pavada šādi te biezo, tad arī lielos voblerus gan metot, gan raustot viņus, nepīsies, nezinu, kāpēc, neaizmetīsies nekad. It kā florkarbons izstās, ka varētu viņā pīties un tā, bet mēs arī gumijas zivtiņām viņu sienam. Jā, šis ir 0,7, pēc idejas viņu vēl varētu pārkost, bet kā čaļi saka, kož mazās līdaks nost.
nu, kaut kādas pavadiņas, bet pavadiņai arī. Es parādīšu, kā ir lētāk, teiksim, arī nu, fluorkarbona firma. Tā būtu mums pilnīgi viena alga. Kāda? Nu, man ir šāds fluorkarbons. Jā, 0,8 gan šitais ir, es teicu, 0,7, bet 0,8 šis ir. Lūk, šeit uzreiz ir, šeit cik ir 68, 70 gandrīz metri iekšā. Mēs tikai ņemam, kādu mums garumu vajag ar to burkānu mezglu, vai kā viņi pareizāk teikt, sasienam kopā ar pamatauklu. Un galā vienkārši nopērkam paciņu ar karabīnītēm un sienam galā. Un šādas te pavadiņas mēs paņemam rullīt līdz, lūk, skaisti satinam apakaļ. Es varu jau sasiet mājās, citi sasien mājās jau līdz. Es sienu parasti uz vietas, jo man vieglāk ir ar auklu sasiet, ka man ir rullīts ar auklu kopā, nospriegot vieglāk, lai vieglāk uzsiet. Bet jā, šis ir baigi labais variants uz pavadiņām, lai nenokostu. Ir super, jā, patiešām. Līdak šādi vēl šogad vismaz nav nokodušas arī metrīgās. Ne. Ātri parādīšu, kā es to mēzglu uzsienu. Paņemam vienā rokā, šitajā būs 1,5 kaut kādu auklu. Šito var uzsiet. Var, man tur it kā paredzēts nav, es nezinu, bet man tur sienam uzreiz tā kā mēzglu, bet nesavelkam, lūk, nesavelkam mēzglu. Ieliekam viņu kaut kur, atstiepjam pret kaut kur pret biksēm vai kā. Un šitai cilpiņai, kas šeit ir vienkārši, šādi pa aizmuguri ieejam iekšā un ejam prom. Šādi uzreiz ejam prom 15 reizes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Neko nemainam. Ejam apakaļ šādi. 7 reizes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Šo te galu pa priekšu cilpai aiziem atpakaļ. Šādi. Lūk, mēs redzam. Šādi mums izskatās. Šādi. Ja? Tad mēs savilksim šo te mezglu. Ar fluorkarbonu mēs savilksim stingri. Saslapināsim. Lūk, mēs saslapinām ar siekalām. Paņemam aiz tiem diviem. Palīdzam ar pirkstiem, lai mezgls aiziet līdz galam. Un beigās atstājam šo te vienu pašu un savalkam, lūk, šādi. Ja kādam netur, tad tas ir vai nu šī aukli ir pa biezu vai pa plānu vai šis ir par esmu. Nu, šādi parasti nesien. Varbūt arī sien. Nu, man tur. Man šito tur jau vairākus gadus, tā kā Kaspars pārbaudīs. Tas ir mans mezgls. Tu arī tieši tā paša, arī Kaspars sien, lūk. Un, jā, šis turpat lielu fluorkarbonu sasienot ar daudz tievāku auklu kopā. Nogriežam lūk šeit nost, un mums ir sasiets kopā. Skaistums neaprakstams. Un viss galā pieliekam, cik garu mēs gribam pavadiņu, kaut vai 2 metrus taisam vai kā. Parasti jau tā nedara. Nu, kad mums pietiekās, šādi pavadiņi parasti taisni, varbūt bišķi garāku. Tā kā tikko Aleks sēja šito mezglu, es arī tieši tā patās sienu, tikai viena lieta ir tāda, ka tad, kad izmanto mikrodžigā šo mezglu, ir ļoti grūti noturēt to auklu. Tad, kad biezām auklām strādā un lielām, tad tas ir diezgan vienkārši izdarāms, bet tad, kad tas strādā ar ļoti smalkām auklām, ir vai nu jābūt ir ļoti labai redzēji, vai arī nu, jājūt, kā tu to mezglu sasien, nevienmēr viņš sanāk. Un ir tā, ka ar tām mazajām auklām arī viņš sienās vaļā. Es tur vēl izmantoju, vēlreiz ielieku iekšā, bet tas mezgls šitas strādā, tiešām strādā. Es gan esmu nonācis arī pie viena cita mezgla, kurš uz mikriņa, man liekas, ir drusku tā kā labāks, jo tad viņu vieglāk ir uztīt. Runājot, kā mēs nobeidzam jebkuru fluorkarbonu mezglu, es vismaz tā viņus nobeidzu. Es galā viņiem uzkausēju tādu, nu tā kā sēnīti pakausēju un tad ar pirkstiem saspiežu, lai tas fluorkarbons. Ja arī viņš tiek, ka mezgls kādreiz sienās vaļā, ja, viņš tomēr pret to sēnīti ir bijis, ka tā arī paliek, dēļ viņas nav atsējies. Ja. Tā kā to mēs, vai tas būtu šeit, vai tas būtu pie karabīnas kaut kur, kur mēs sienam fluorkarbonu, ja, parasti mēs nobeidzam ar tādu. Bet tas ir redz, Kaspars saka, viņš neiespringstas to, tā tad tas nav spēlējošs faktors. Tas ir kā pats vēlās. Nu.
Nu šitas badrojot būtu drusiņi pa mazi, jo tās ir 3-0, bet nu šitādi te divnieki tas ir kaut kas nenormāls. Manā izpratnē tas ir, es neesmu rādis pie kaut kā tāda, bet nu labi. Nē, rekur otrais izmērs, trīnieku, nē, rekur. Man jau tomēr tādi, ka iet runa 0-8 fļuriks un uz augšu, florkarbons. Tad viņam tas parastais astoņnieku mezgals, viņš ir ļoti vienkārši. Nu astoņniekam jāizskatās šādu un šādu te apliek apkārt, lai mums šeit izstītos astoņnieks, ka mēs izveram cauri šādu. Lūk. Nu, viņi vienkārši tur nav ko baigi mācīties. Sienkamēr sanāk astoņniekam šitam. Šeit lūk šādi jāsanāk ir astoņniekam pie karabīnītes. Viss, biezie florkarboni, kārtīgi viņi savalkam tur. Un arī bišķiņ šeit uzkausēsim pēc tam virsū sēnīt un arī nekas tur nesēsies vaļā. Nu, katrā ziņā šitais mezgals nebūs tas, kurš trūks. Nu, tajā visā sistēmā. Tad tālāk kaut kur auklu vai kas trūks, bet šis, diezgan čoski, viņa galvenais tikai jāpaņem ar knaimliem un jāsavēl kārtīgi. Vēlreiz piesaku, ja ir resns florkarbons, tad mēs šādi varam siet ar to parasto astoņnieku, jā? Bet ja tas florkarbons nav tik resns un tievāks, protams, ar to parasto astoņnieku viņš nāks vaļā. Visu mēs pārsienam un labāk jau ir katra copa arī. Tagad, nu, es atbraucu, es nepārsienos vairākas copas. Nu, tas īsti pareizi, tas nav. Vajadzētu katru reizi pārsieties, tomēr tas metiens tā aukla arī, tas metiens, kur tu met, viņi kaut kur traumējās. Ir jāpastās pirmie tie 5-10 metri kaut tā, ja tu negribi pazaudēt. Jo ir brīžiem tā arī var būt uz copu, nevis tā var būt, bet tā ir ļoti bieži. Tu aizbrauc uzreiz. Tu jau esi tajā izrādē jau iekšā un viss jau notiek. Un pieslēgties, un kamēr tu pieslēdzies, tev jau viss ir sarauc, pārauc, saplēsts, viss. Garstāvoklis ir beidzies un tā, nu kaut kā. Bet mums ir uzsieta pavadiņa. Mēs dodam virsū, Kasper. Es domāju, ka jā. Jā, liec virsū. Man tiešām gribās jau tā kā makšķerē. Ir pienācis tas brīdis, ka gribās iemest to vienu lielu supermānekli. Es domāju, ka sanāks tūlītās nobrāltēs ar krastu un būs. Šeit jau mums ir sagrausta gumija, jo tāda apžļambāta ļoti jāsagrausta. Pagājušajā copē jau šo te mēs te mētājām forelīti. Šādu krāsojumu uztaisījām forši šito ēdu. Bet, lūk, lai mums nebūtu viens āķis, tā kā šodien ir filmēšana, mums vajadzētu, lai paliek tās līdeciņas virsū, nevis tikai atrādās mums šādā stilā. Tad šis ir viens no veidiem, kā uzsien stingeri. Nu, šis ir kevlārs. Šis materiāls var veikalā uz metriem nopirkt šo te. Tā kā parasts striķis, bet līdak. Pirmā līdak viņa nenokodīs. Kāda trešā var būt. Un šādi mēs tad paņemam šo te stingeri, apsienam ap SVL ar superlīmiņu nobēdzu šeit. Bet kāds ir labums šādam stingerim, ka viņš nāk šeit ar lūk šādu piespiedu. Mēs viņu varam padot uz atpakaļ šeit. Un aptīt un saīsināt vai pagarināt, cik mēs garu vēlamies. Es šeit esmu salīmējis tālāk, es viņu nevarēšu vairs. Ja? Un pielikšana pie katra mānekļa mums ir vienkārši šādi. Ar parasto cilpiņu izveram cauri un āķīti izversim caur šito cilpiņu. Un viss, un tā mēs mainam mānekļiem. Lūk, ja mēs skatāmies šim māneklim līdz šeienai apakšā, parasti es iesaku likt apakšā āķi. Tas nekas, ka te šāds te nāk pa sānu līdak, to neredz. Es iesaku likt apakšā āķi, jo, ja mēs liksim augšā āķi, tad astīti mīla aizķerties. Nezinu, kas tas palikums, bet apakšā liekot āķi, astīti neaizķersies. Par to, vai zivis paliek vairāk virsū šādi vai šādi, kur viņš ir likts. Tas ir, kā mēs ar Kasparu pirms tam braucot, kā es viņam teicu. Nu, kā tu vari zināt, šodien viņi ņem no kreisās malas, rīt viņi ņem no labās malas. Nu, tā kā tas ir tā līdeciņa, kā viņi ņem, tā arī labāk tajā reizītē būs. Bet, ja grib stingeri, šādi tam vajadzētu izskatīties. Tagad mēs pamēģināsim paiet šādi gar krastu, gumijas pamētāt, lūk, pastīsimies, kas ir mazs ezers, paiesim, uziesim vienu aplīti gar krastu, pastīsimies, tad sāksim
Tās pašas gumijas varam paģigot arī. Ar lielākiem grāmiem pa vidu pastāsimies. Kaspars parādīs, uzsiesim kaut ko asarītim, paģigosim. Es zinu, ka te bija diezgan tāda, arī šitam ezeram bija tāda īpatnība, ka te uz četrām collām džigojot baigi līdaks lec virsū. Pastīsimies bišķi vēlāk. Bet, jā, diena ir fantastika. Vienkārši. Nesalsēšas rokas, Kaspar? Nē. Teic, kad tev rokas pirms tam sala? Tur krastā bija bišķītiņa. Drēgnums, bet tagad iesila saulīt un šitien ir bezvēršķinī pa šito krastu ejot. Forš. Ritī labi. Kā mēs zinām, uz pasūtījumu nekas nenotiek. Mēģinām vēlreiz. Makšķerēšanā jau tas labums, Kaspar, tāds, kad var mēģināt vēlreiz visu laiku, ne? Jā. Neizdevās. Mēģina vēlreiz. Nozpruka lielā. Nākamreiz mēģina vēlreiz. Tikai vajadzīgs, lai viņi pieķerās. Un vakara tumsas iestāšanās nebūtu nav šķērslis, lai turpinātu copi, vai ne? Jā, tieši tā. Ja nav bijusi tā vēlreiz un vēlreiz mēģin tā kā vēlreiz, daķa. Kamēr pašām apnīkās mēģināt vēlreiz. Nu, ko tagad varēs uzšaut vēlreiz, ja? Dabūju ārā? Es domāju, kad es dabūšu tāpat atraustīšu, es ceru. Tā jau tāds raustīšanas profesionāls. Riktīgs raustītājs. Raustītājs. Virinātājs. Eku skatāmies. Nu, atšaut var viss gandrīz. Ja stingers nav ļoti ieķēries, tad atšaut var pilnīgi visas gumijas. Lai kādā rekuņa ziņumā te būtu, kokos ieķērusies. Atšaut var visas gumijas. Pabrauksim. Vairāk virs viņas. Bet atšaut var pilnīgi viss. Izņemot tās, ko mēs redzam ar acīm, un vienkārši izkabināsim tāpat ārā. Ir kā uzvarā. Jums katram, kas skatās, kam interesē, tāds ope un tā, uzraksta komentārā, ir vajadzīgs stingers vai nav. Mēs uzskatām, ka ikdienas copē īstiņu nevajag. Ja mēs ķeram šādu te klasikāri, lielā gumija, lūk, liels āķis viens, tāds, un pietiek ar viņu. Kasparam iedevām lūk ar stingeri. Ierakst komentārā, vajag to stingeri vai nevajag? Viņi izmanto vai nē? Mēs izlauzēsim no jums, kas ierakstīs vienu. Es aizsūtīšu šādu tajā visu āķi, un es uztaisīšu stingeri klāt. Aizsūtīšu vienu šādu pomnīvu dāvanā, kur izlauzēsim gumiju. Tā kā konkurss ir atklāts. Nu, ko saki? Nereāls konkurss, ne? Un ko Kaspars saka pa konkursu? Nu, baigais konkursu. Baigā štēli, ja? Jā. Baigais konkursu. Rekords dzīvē līdaka noķertā ir 2,100 grami. Ā, nopietni? Jā, man lielāks nav. Tas mums būtu vispār, mēs varētu pat, ja pacents tos pārsis to. Un tas pats bija mikro džigā. Ķīšezerā, nu tur, jā, pa vidu gandrīz sanāca, tā kā noķēres to līdaku, man lielāks arī nav. Es jau tādu domu, ka nu tu līdās uzliks šitādus te mānekļus virsū. Kristi jau te sasolīja, ka gar malu peldot, viņus te vienkārši var tas līdakas vilkt vienā laidā raidā. Un nav. Kas kā nav, rokas jau sāp, novilkušies esam. Nu, tas jau cits stāsts. Netrāpās, nevaram, nu video netrāpās. nē, būs. Man likās, ka peltās zivtiņas piebremzēju un vienkārši viņu uz sānu aizgāja, nezinu, likās tā kā. Copīt varbūt, viņi ir galīgi jauni gumī, tu var pastīties, vai zobi nav iekos. Nē, nu nebija, nejutu. Bet nu tad. Piegremdēji. Bet nu šitādā distancē, ja te ir 506 metri un tagad iekam piekšām, tad kāds momentāli līks ir te. Edgars sāk mums neticēt, ka te zīves ir. Ieslīdzām arī aparatūru, paskatījāmies, zīves ir. Liekas, ka viņas būs kāds par pavīdu ezeram. Ir. Pamainīsim spēles noteikumus nedaudz, aiziesim uz savādāku bišiņu. Pamēģināsim paģigot. Tāpat kā līdaks džigojo tāds lielāks. Paņemsim tās pašas gumijas, tādas kā asarīšiem, tikai vēl lielākas. Un pamētāsim pa grunti, paskatīsimies. Varbūt liekas virsū viņas tā. Kaut kā viņām ir jāēd, jo viņas kaut kā ēd tās zivs. Un te ir zivs, mēs tikko to redzējām. Tā kā mums jāatkoši tikai kā viņas pierunāt šodien. Tieši šodien. Citu dienu varbūt viņas ķerās tā, bet katru dienu ir jāaiziet daudz tēmām cauri.
lai saprastu, kā viņi ķerās tā zivu. Bet zivu ēd vienmēr. Tā nav, ka pa visu ezeru nav neviena līda, kas gribētu šodien uzēst muļķības. Man puikas prasīja, a kā tad to zandert uz to pašu? Jā, tieši uz tām pašām gumijām mainās tikai priekšā tās galviņas izmērs. Lūk, tas māneklīts. Es, piemēram, tagad mēģināšu riktīgi daudzīt pa grunti, ja viņas mums savādāk lūk. Neņēma ar šādu te krabīti, metīšu riktīgi daudzīšu pa grunti, vai nu liels atsars liekas virsū, vai līdaks, bet tas pats uz šiem te mānekļiem. Ja mēs skatāmies šos te mānekļus, lūk ar lielajām bumbām, un šeit ir 25 grami, var likt 30, pat ir pat rekur ar 35 gramiem, nē, 25. Vajadzēja būt arī vienai man te kaut kur ar 35 gramiem, jā? Šādi ten. Lūk, te ir 30. To pašu zandartu, tās pašas līdaks ar to pašu līdaku kātu, jā? Tai pašā dienā, ka viņas gar krastu mums neņem, mēs pamēģinām, uzliekam lielāku bumbu te priekšā. Ja gar krastiņu mēs gājām un ķērām, lūk, ar 15-12 gramiņiem, tad mēs uzliekam, iebraucam ezeram pa vidu kaut kur, uzzinām, kur ir kādi kantīti, piemēram. Un uz tās kants mēģinām līdaks. Arī šādam te māneklim džigiņā lec virsū ļoti smuki, nekāda vaina. Pamēģinās šo, pēc tam pamainīsim mānekļus, paskatīsimies arī lielāku, pēc tam lielās gumijas pamēģināšu padžigot. Kaut kā viņai jāatverās te līdeciņai, vismaz maziņās, kaut kāds dabūsim, neēģu, kā tev liekas. Lūk, ko mēs redzam, Kaspars mums demonstrē vismaz 4 reizes. Mums vajadzētu viņu tā mest augšā piegriezt 4-5 reizes, uzmest augstā. Uzlaid augšā un tā, lai viņš grimst, jā? Jā, lai, jo lai tā taisa, līdek... lielas cilpas taisa, jā? Nu, viņa tāda, jā, nu, tā līdek viņa parasti augstāk stāv, nu, tad augstāk uzmet. Citreiz viņa lasa no grunts atkal, bet, nu, katrā ziņā viņai līdekai un zandartam to saucamo, nu, krieviski peregrusis, jā, tas ir pa lielu tas svars, kad, nu, skaitās uzlikts, jā? Nevajag kautrēties, citreiz arī liels asars, viņš lec virsū uz to, ka tu vienkārši nomet viņu uz grunts, un jo lielāka tā galva, jo vairāk... Man nav tā īsti baigi nekas te liels, bet tu bišu pēlāk pamainīs, ņemot vairāk, ka šitas ir uzlikts. Bet... Es no asaru tēmas esmu pagājis vairākus gadus tagad nost, kādreiz mēs tur džigojām arī dikti, patikās vēl joprojām patīk, bet visam nav laika, ja grib pelāģisko zīvi. Grib zandart vai ko vai kas paķert visam, vai ne, Kaspar? Ir tā, es pilnīgi piekrītu. Nevar, ja tu atbrauc uz copi, nedrīkst baigi mētāties, tas ir viennozīmīgs fakts. Un lielāko tiesi, ja tu atbrauc līdakās, kuras ir ļoti nu, ar retāku tā kā, to intervālu viņas ņem, tad ja ir līdzi mikroģiks un tu zini, ka tu vari noķert dišku aktīvāko asari, tad vienā brīdī salūst un tomēr to džigu ņem. Nu, tāpēc džigu parasti nevajadzētu ņemt līdzi laivā. Nu, asaru makšķeri un asaru mānekļus nevajadzētu ņemt līdzi laivā, tad, kad tu ķer līdakas, jo pārslēgties ir ļoti, ļoti ātri un viegli, un asaras tomēr ir vieglākas zivs, ātrākas zivs, un viņu ātrāk var sameklēt. Un, jā, nu, tāpēc jau Kristi arī saka, jā, ka nemainam mānekļus, pareizāk nemainam. Nepietiek visam laika, jā. Zandartiem, pelāģijai, te jau vispār mēs esam nokrāvušies, man liekas, tajā Krista laivā ar visu absolūti. Te ir, te sākot no pelāģijas, beidzot ar mikroģīgu. Nu, tā diena ir tik gara, tik cik viņi ir, redzēs. Vēl jau viņi ir dienas vidus tikai. Noķers. Ar divām antēniņām. Ola, kā iedev. Neko jaunu gumī var jums parādīt. Aiziet. Neku jaunu gumi, tikko iedev pa kārtu. Te jābūt, ja tas nebija asars. Un tas laikam bija, nē, lūk, te maz reku zobiņi, ja? Šeit iekosts. Iedev tā patās, reku arī galviņā mēs redzam ir iekosts, ja? Maza ir bijusi līdeciņa, bet 25 gram. Šādi šeit galviņā arī redzam, lūk, ir iekosts, ja? 25 grami, otrais metiens, te dziļums ir 4,7 metri 5. Nav dziļš ezers,
25 gramu lielu gumiju, padžigojam tāpatās. Lūk, maza līdeciņa arī ir lekus virsū, tā kā nevajag kautrēties. Ja tur būs tajā ūdens tilpnē arī zandarti, nu viņš ļoti labprāt šādi, ja būs tūmā, plētēs iekšā. Tā kā, lūdzu, skaistumi! Šitas ir bez stingerīša, bet kā reizi būtu bišku augstāk un būtu pavisam precīzi āķi iekšā, jo rekur T3 iekostē. Tā kā liels tādi ir āķis. Ieraujam iekšā lupā un uz priekšu jāmauc. Man jau sāk višķītiņ, zini kā, emocija jau krist uz leju, bet tas nozīmē, ka te rudenī. Pat ir. Viņi lec virsū, tātad viņi ir reku pie grunts, bet jāizdara kaut kādu secinājumu. Viņi nogājus varbūt lejā pie grunts. Lūk, un viņi lec virsū, un mēs redzam, nu tad tā ir liela džiga. Nu tas tā nav maz, tās ir 7 colis, ko mēs tur laižam ar 25 gramiem šādā dziļumā, jā, bet lūk, notiekās. Lūk, man ir, galā, man ir tieši asars, šitais varētu būt asars, nē, līdeciņi mums ir. Šitādi pat necelsim ārā no ūdens, bet lūk, uz mazo to dragoniņu, jā. Maza. Nu, varbūt šīs ir tās, kas mums tur sit pa to kādu. Bet nu nekas, bet ir vismaz. Tā, izcelsim parādīt viņu, kādas viņi mums ir. Izcel. Oj, vai. Veči. Mēs, man liekas, būsim sapratuši. Nu, parādīt. Tā. Dibenā pirkstu neibās. Uj! Vai man dien. Jeb arī iebāz drīz. Šādas te. Tievas garas tautumētas. Skaistuls. Kurzemes torpēda. Aiziet. Mēs laikam. Varbūt, Kaspar, kā tev liekas? Sapratām kaut ko, ne? Nu, bišķi. Varbūt sapratām. Ko? Jā. Nu, vienīgais, ka mums tas ir mēniņš tāds, bet kur ir mazais līdaks, tur ir arī lielais galvenais, līdaks. Galvenais, tu intensitāti dabūt, ka tas notiek, jo pasties, nu cik tev 10 minūtes vai ne, 3 copis un viens zemērs. Un tas ir bišķiņ labāk nekā 3 stundas nobraukt gar krastu un neviena copina vai ne, nav īsti. Jā. Tā kā tas nozīmē, ka tomēr te pa vidu kaut kas ir nokustējies, vai nu mēs esam nokustējušies, vai tā zivs tomēr te ir. Jā. Te jāizdara secinājumi. Ja šitā būtu pirmā treniņa diena un sestdiena būtu sacensības, tad droši vien, nu, mēs sestdienā būtu pa vidu, ne, ezerā. Būtu sapratuši, kad, nu, paskatīsimies vēl, vai ir pagājis, bet jā, patiešām spēle ir mainījusies uz pavisam savādākā gaisotnē. Mēs, kā jau cops izbaudītāji, mums pilnīgi vienalga, ja šodien mums tiek piespēlēts 40 cm līdeciņas, tad mums tiek piespēlēts 60 cm līdeciņas. Kaspars gan teica, ka viena rudens līdaka mēra viņš arī neatteiktos. Hei, varbūt pies pirmā arī būs. Nu, ir filmētājs pamēģināt. Tam jau vispār iet pipēc. Būs. Tas nozīmē, kā, nu, ir augošā secībā. No sākuma ir viena cope, tad ir otra cope, tad ir zemērs, un tagad jābūt ir, nu, vienai normālai zivī. Nu, lai būtu tāds progress, jā. Tā kā es domāju, ka Edži lietas nost to kameru un met tik iekšā. Nepalaid šo šīs 15 minūtes slavas garām. Un tad, kad iestājās izmisums un Krists saka, ka šinī krastā vairāk nebūs, bet viņš jau sāk meklēt citus krastus, tad vienkārši nav jātērē laiks un jāiemet uz velci. Nu, šobrīd velci strādā droši vien. Viņš te vienu stāstu unikālu izstāstīja, ka noķēris uz velci esot 24 līdekas. Nu, es 3! 3 līdekas? 23! 23 līdekas viņš ir noķēris, jā, redzēties. Nu, tad mēs sākam mainīt taktiku uz velci, jā. Man liekas, dzinējs vairs neiet, ne? Jā, mēs tagad apstājāmies, es tulīt ķeršu lielo. Viss Krists pārslēdzās uz lielo, tā tad nu es arī laikam, jā. Nav variantu, no zemes neņem. Es tulīt uzģigošu. Tulīt būs te pa vīdu ezrā. Kur gan citur viņi būs, ja viņi nebija pie krasta, viņi būs tūt ezrā. Apmēram. Te pa vīdu nevis ezrā. Apmēram pa vīdu būs tur. Pastīsimies. Džigošana arī daudz var visādi mēģināt. Džigojot, rekur. Var divreiz astīt, trīsreiz, četreiz. Kā kur dien, citreiz var vienreiz astīt.
Tad, kad viņi nokrīt lūk uz grunts, mēs varam pagaidīt bišķiņ. Atkal pietinam divreiz. Atkal divreiz. Viņi nokrīt uz grunts, varam pagaidīt, jā. Citreiz tā zīves pieskrien un pēc tam, kad viņi guļ uz grunts, tad paķer to māneklu. Viņas laikam nav tās līdekas vienkārši. Tagad atkal var sākt iet uz velci, man tāda sajūta. Ko tu saki? Tagad atkal uz velci var iet. Nē, mēs tūlīt pārbrauksim. Un vat pa to krastu paiet. Nu, man nav priekšstata par to, kas ir tajā krastā, nu, ja tā saka, tad tā jādara. Tur ir baigi stāva tāda askanta lejā tajā krastā. Te iet lēzanāk, te parasti vairāk tās zīves. Nezinu, kāpēc tā, ka tur nav. Nu, ir tā vieta kaut kur droši vien, kur tai zivī patīk tusē, tur viņi arī tusē. Un tur neko neizdarīt. Bet to jau vislabākais, jau, ja tu esi papētījis un zini, tad jau... nebija šito sen, zin, kā... Niet smags, māneklis smags, visu laiku jāmučīr. Bišku bicepsā, tricepsā sāk aiziet. Nu, tagad zini, kā tas ir tas stāsts par to, ka makšķerkāts ir smags, jā. Un ka neko jau nenozīmē tā cena pret to kvalitāti, jā, ar visu var noķert. Bet ja tev diena jānostrādā, un pēc tam tu trīs dienas mokies ar rokas sāpi, jā. Tāpēc, ka tur ir, nu, nezinu, 150 līdz 200 gram ir smagāks tas makšķerkāts. Un cik mēs šodien kilometrus būsim notinuši kopumā uz metieniem? Daudz vai ne? Daudz, jā. Metieni uz 150-200 točni ir uztaisīti. Tā kā tā nav nekāda baigā joka lieta. Bet kāpēc līdeks šodien neņem, es nezinu. Tā nevarētu būt, ka viņas mums neņem. Visticamāk, ka viņas te nav. Jā, nē, vai ne? Un kaut kas viņām... Baigi nepatīk, mēģināsim pēc tam atkal bišķiņ padžigot tur pa vidu. Bet reku pie krāsta, te ir tādas labas vietiņas, kuri bijis mums. Nu. Viņš arī teica tajā krastā, ka tādas tur esot. Varbūt šitā būs labāka par tām iepriekšējām. Jā. pa vidu tiešām zīvis ir. Mums jau vajag tikai vienu metrīgo. Vienu? Vilkš virsū un ir. Un visi atrādām un uzreiz čempioni baigie. Man pat nevajag metrīgo. Man pietiek 2,5, 2,6 kilogrami. Ja? Nu, tā nekāda lielā nav. Jo mans dzīves rekords līdakām ir 2,100 kg. Ja? Es pat nezinu, cik tā liels. 64, 68 centimetri kaut kur varētu būt. Jā. Smuka līdeka. Nu, smuka līdeka, jā, bet nu, prasītos 72, 78 nu, centimetri. Nu, es iemetu taisni zālēs. Būs. Vai nu zāles, vai nu zils. Zāles tomēr, jā. Tagad notiek tā. Aleks paņem burkānus pāris uzgraust. Pabrauksim tur, kur mums bija cops. Pa vidu kaut kas šodien kaut kas nelīmējās riktīgi. Patiešām mums pie krasta nebija nekā. Mēģināsim atkal padžigot. Bet arī interesanti, mums vienā sektorā tur pirms tam bija cops tikai. Pabrauksim apkārt, pastīsimies, vai tā varētu būt, ka viņš tikai tajā vienā sektorā ķerās. Varbūt. Ieslēgsim lūk arī. Parādīšu jums tā saprotamāk. Mēģināšu paskaidrot, kas tas pa aparātu, kā mēs ar viņu skatāmies un kā tās zivs izskatās. Tad, kad mums sāk palikties tā, ka mēs vairs neticam, ka kaut kas mums ķersies, tad mēs ieslēdzam aparātu. Vismaz varam noticēt, redzam zivis, kad peld apkārt. Bet tūlīt mēs jau būsim pēc momentiņu uz vietas, tad es parādīšu. Thank you.
Tātad kā izpaužās šī te gaļas mašīna, ko visi ķertās lielās zīves, tos metrīgos zandartus, līdakus un tā. Lūk, viņam ir devējs, kur galā ir piestiprināts lejā plasmas kastīte, kas ar staru šauj un dod mums informāciju uz ekrānu. Mēs viņu šādi ielaižam ūdenī. Lūk, šim pašam devējam mums ir pirkstiņi, uz kurien viņš rāda. Lūk, pirkstiņus pagriežot. Mēs pat ekrānā, mēs lūk, ļoti skaisti redzam, kā mums iet pa apakšu zivs. Lūk, mēs redzam, kā viņa kustās uz priekšu pat, lūk, kā viņai. Jo šeit mums ir tas devējs, ko es rādu, šis ten, ko es rādīju. Šeit mēs augšā esam. Šī ir grunts apakšā. Mēs redzam, ka šeit ir 4,5 metri dziļums. Un uz priekšu bildu mēs redzam 25 metrus. Tātad uz kurien es pagriezīšu šo te, mums lūk rāda, šīs te visas ir zivis. Lūk, pusūdenī. Bariņš. Un kā es viņu reku grozu, lūk, zivtiņi panāca augšā un nogāja lejā atkal. Lūk, šeit mēs redzam, apakšā ir lielāka zivs iet šeit prom. Pagriezīšu vēl staru. Mēs redzam, kā viņas iet prom. Man māneklis jau grimst šeit. Mēs varam parādīt, kā grimst māneklīts. Tās visas ir zivis, kas tie dzeltenie, visas, kas tur tajā melnajā ekrānā. Tās visas ir zivis, tikai mazākas. Visas mums ir jāmeklē kaut kas lielāks. Mums jābrauc un jāmeklē ar elektromotoru uz priekšu kustamies. Un šādu uz riņķi es grozu. Un teiksim, es šeit esmu. Mēs gribētu pa šo te uzmest, kas tur ir. Mēs pagriezīsim uz viņu smuki staru. Paskatāmies, kāds ir attālums un iemetam 20 metru attālumā. Un lūk, mēs redzam, kur iet lejā mans māneklis šeit. Lūk. Lūk, ir tas, pa ko mēs gribējām uzmest. Un šādi mēs sākam lūk vilkt. Mēs pat redzam, kā mums lūk māneklis iet pāri tam apakšā. Ja? Ja tā būtu zivs, protams, viņi tur pakustētos un varbūt mums pat nāktu līdzi. Bet šeit mēs redzam, ka mums nekas līdz īsti nenāk. Ja? Bet lūk, šitajām zivīm, ja mēs izvilksim tulīt cauri baram, mēs varētu redzēt, lūk, kā pabēg malā pat zivtiņas, ja? Evu, evu, veči, veči, paskatieties. Nu? Kad ir? Redzi? Nē, kur ir? Ai, nē, nē, kur ir? Paga, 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 stāvi. Nu? Šīs laikas kamera, pagaidi. Pamūkš, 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 pamūkš. Un tomēr panoptikā, panoptikā, mums ir beidzot, evu, bet mums vecīt būs arī. Šteicu, ka mēs viņus atradīsim. Super, super! Svitas bija vienkārši kolosāli. Nolaidām lejā uz degunu šitā. Un virsū bija. Paskat, stingers strādā, viss strādā. Un mums ir arī viesim līdaciņu, ko aizest mājās pafilēt. Lūk. Bet vēl viena lieta, ko es iesaku, ko es pats tikai šogad sāku darīt, kas ir baigi pašā lieta, es gan tagad to neesmu izdarījis. Bet ja līdek būtu lielāk, parasti cimts kaut kāds līdzi. Un tomēr, kad tu ņem to, kad tu viņu uzvalc tādu lielāku šī, mums ir, cik mums viņa būs? Es saku 56. 56, 58. Jā, smuk līdeciņu. Ko? Kurš sola vairāk? 56, 58. Ja pieliekam šādi pie kameras, vispār pat metrs varbūt sanāk. Bet nē, mēriņam. Tā kā vajag. Super. Saliekam. 58. līdeciņa. Es tak teicu. 58 cm Kaspars bija precīzi. Liekam iekšā viņu zivkastē. Zivkastē laidīsim, lūk. Mēs te laidīsim ūdeni iekšā. Un, lai viņi dzīvojās mums līdz momentam, kad mēs brauksim mājās, tad mēs paņemsim svaigu zivtiņu. Bet, ja mēs, piemēram, dabūsim bišķiņ lielāku vai kā, tad šī būs. Šī būs amnestēta un mēs viņu palaidīsim atpakaļ. Jā, tas ir labums no šīs zivkas, kad
Tā nav tur tāda plātīšanās, ka tev tur ir dzīves tās dzīves. Tas ir vienkārši, ir tas mūžīgais viens asars, kas pieķerās, Kaspar, ne tāds 300 gramīgais. Jā. Un tagad domā, paturēt. Tu dabūs vēl vienu vai nedabūs pa to copu. A, ja tev ir šī kasta, tu viņu var ielikt iekšā un pēc tam amnestēt. Tā ir Bet, vienmēr. Principā, ja tev nav šī kasta, tu to 300-nieku domā, varbūt dabūšu vēl. Nosit vienu, izbrauc krastā un tad ir kā ir. Tev ir viens asars, kur tu viņu liks. Parasti viņi iesviež krūmos vai atdod kādam kaķim. A tā tu smuki zivtiņu atlaidi atpakaļ. Tā ir tēma, mīļie, tā ir tēma. Vai ne? Jā, nu kamēr Aleks tur velk ārā savas līdakas, beidzot līdakas, vai ne, tikmēr es iemetu iekšā un novēršu visu uzmanību no galvenā ekrāna. Kas... Tas, kad kā mēs atkal smuki cilvēkiem parādījām, kā bez elektronikām ķert zivis. Vienīgo mērnu līdaku uzbrauc uz galvu. Nu šitā jau nu vispār bija kolosāli. Tev plunkš un ir uz stāvošas, vienkārši lejā nolaistas, kaut kas nenormāls. To nevar iedomāties, kā tas tā var notikties. Nu tad uz šīs nots, šādas te, pavakara nāk virsū. Mēs vēl Kasparu bišķiņu pacupēsim, bet mēs šo te filmēšanu šodien beidzam, ko mēs esam jaunu uzzinājuši šodien. Varbūt to kaut kas bija jauns, kad lielas mānekļus arī, lūk, mēs tos pašus arī pamēģinājām, pēc tam padžigojām mazākajiem svariem, pat nebija celpītas. Padom, manē jau makšķēt, re, kur manējais? Man bija vairākas celpītas. Man šitā krāsa, nu, es tur mētāju iepriekš ar savādāk, šitā krāsa man labāk nostādā. Un arī 25 gramu, 4,5 metros. Tā kā līdaciņas mums šodien varbūt uz vakaru mēs ceram, paliks bišķiņ aktīvākas, vēl kaut ko noķert, bet mērni līdaciņi mums ir. Nodemonstrējām jums, kā tas panoptika strādā, kad arī tādā dienā, ka baigi trūcīgi, tomēr kaut kādu mēs varam pierunāt arī šādu mazu reku līdaciņu. To līdz vakaram, vai viņi dzīvos vai nē, mēs vēl izdomāsim, vai ne? Bet visādi citādi. Copīt. Paldies, ka skatījāties, jā. Nu, copīt ir forši, copīt. Vienmēr man patīk copīt. Ne? Mm-hmm. Mēs varētu, jūs varētu ierakstīt komentārā, ko jums vēl ir puikas prasīja pa šo pašu. Jā, šoreiz mēs pa gumijām pastāstījām. Puikas prasīja, kā to pašu zandartu džigo aizbrauksim. Nākamreiz varam ierakstat komentārā, ko jūs gribat vairāk redzēt, vai mēs paķeram zandartus. Pastāstīsim. Vairāk vai tieši ar aparatūru, ka mēs makšķerējam visticamāk, ka aparatūra neinteresē parastajiem. Parastajiem nebūs aktuāli. Tā kā tā. Nu viss, mēs brauksim vēl pacapēt iekšā. Pagaidām. A tā. Čau. Čau. Līdz nākamajai epizodē. Tu tagad izkāps ārā un mēs speciāli pēc tam brauksim tīri pa točkām. Tā jau es zinu. Aleks ir fonā. Es neesmu šodien viens laivā, es esmu viņa laivā. Un es ceru, ka viņu arī dzird, jā. Mēs esam laivā. Jā. Laivā. Bija no sākuma doma, bet tad viņam tas kolēģis Edža tas pateica, ka viņam ciecernieks ir apnicis, viņš vairāk negrib ciecernieku. Jā. Ir paņēma. kaut kas asarīts laikam. Tu līkās redzēt, kas mums te notiek. Uzreiz akcion, uzreiz action. Asarīti. Skaists asars. Ev, smuks. Šis jau pie 30 ir. Izstieptās rokās vienīgi. Nē, smuks. Šitas nav 30 nieks. Bet nu klausieties, pa visu dienu redzu tomēr vienu asaru. Es esmu izmānījis ārā. Līdaku nevar. Nu, redz kā, nu, cik šitās ir 3 colas. Jā, 3 colas ir, redzi, nolocījumi. Vairāk 4 tās. Obā! Jup!
mums ir līdak. Aleks, sastā relaksen. Pagapaks, sastais relaks, tulītās, lēnām. Lēnām. Kāda skaista līdaka. Kā visi. Aizgāja? Ja, nē, ir. Nu, johaidī. Sastā relaksē, nev. Johaidī, tā. Nepaspēju pagriezt. Dekur, sastais relaks nozrādāja. Nostrādā. Šitā mēs reklamējam Aleks Māneka. Jā. Sesto paņēma iekšā, tā ka šī jau ir skaista, ko? Nu šitā jau sēja 70. Jā, pār 70, jā. Šī jau ir smuklīda. Paskat, kur ir iekšā. Nu, Māneka, tu parādīsim. Tu parādīsim visu. Nu, uzslavējiet Aleksi, uzslavējiet Aleksi. Aleksis beidzot uz vakaru ir atguvies, nu. Smuk, jā. Jūs sit pirms tam. Te mums vajadzēs knaibuls. Ielaidīsim. Tā. Baigi smukā. Tā, kur man tās knaibles palika? Ā, reku. Mērīsim arī? Ko? Mērīsim arī? Nē, vai ne? Nomērīs. Jā. Tā. Pastīsimies, kas... Nomērīs. Nu, cik... Jūsu prognozes, cik te šitā līdaga būs? Es saku, šitā ir 68. 73. 73, es saku 68. 68? Jā, es saku 68. Nu, man arī, ka izklāja to, ka izklāja rulēt vairāk laikam, tad nav tik gari. Tā, mums ir. Tā, mums ir. Nu, sacensībās 70 būtu, ne? Pārpa. Jā, nu šitā sacensībās būtu, sacensībās jai pāri, kā kurās sacensībās, bet pat nebūtu, nē, ja mēs godīgi iztaisnojam to var rulēt, tad mums ir 69. Šād. Pagaidām viņi iet reku pie savas māsas, jā, iekšā šeit. Ak, Dievs, nopietni. Nu, lūk. Nu, lūk. Tā viņš notiek. Nu, tā kā, jā, nu, tā kā ir vienu tīko, vēl vienu. Nu, tā kā šodien tas loms ir tāds, kā, nu, varbūt tās varās vaļā. Varbūt varās vaļā, beidzot. Tā, tu aizbrauci Edgars. Edgars Edža. Ē, klausies, kas notiekās? Edža ir TikTokā? Viņš šeit, ka ir aplikācija, jo ir... Viņš, ja? Jā! Ēģi, tas ir mūsu filmētājs, viņš ir atgriezies. Čau, Ēģi, tu esi atgriezies! Mēs 69. bez tevis noķērām. Jā, mēs galvenais izbraucām to vietu, jo Aleks saka, davai nobrauksim to krastu, kur mēs nenobraucām. Mēs kā Ēģi tagad braucam un ejam pa to krastu, kur mēs šodien nebijām. Ēģi, mēs izsēdinājām operatoru ārā no laivas un pateicām čau. Paši tā, un vēl piekodināja. Kad es jau teicu, kad izkāp sārā. Ka brauks tagad uz tām vietām, kur nebūs. Jā, Heidi, un tiešām. Jā, Ēģi, tā ir. Ai, Ēģi, tu tagad izkāp sārā, un mēs speciāli pēc tam brauksim tīri pa točkā. Pašās beigās nobeidzot visu šo raidījumu. Ļoti svarīga lieta. Tās ir vestes un drošība uz ūdens. Ir rudens, paliek arvien augstāks no rīta. Vispār ir tā, ka salst rokas jau, ja? Tad iedomājamies, kā ir, kad tu iekrīti ūdenī un tev vēl kaut kur ir jāaizpeld. Laiva var būt liela, ar elektronikām, bez elektronikām. Drošība pirmajā vietā, vēl viens, ko mēs atceramies, jebkurā vietā, kur mēs braucam makšķerēt, atceramies šitādu te lietu. Baigi foršā zīme. Latvijas uzrakstīts. Es domāju, ka man nav jāizlasa un jāpārsaka tas, vai ne? Drošība. Un neesam cūkas dabā. Pārējais dodam pilnā ručkā.